Re, viss ēters ir te! Bet šajās dienās, maratona dienās, sabiedriskie mediji rīko arī dažādas aktivitātes. Latvijas Radio 5 DJs Toms Grēviņš šogad apņēmās noskriet 5 maratonus, ja par katru no tiem kāds uzņēmums ziedos vismaz 10 000 eiro. Šodien uz Cēsīm skrējienā noķerta DJ devās Dāvids Frēdenfelds. Šis ir jau 4. Maratons dažu dienu laikā, kur pieveic Toms Grēviņš. Viņu satiekam maratona 27. Kilometrā. Saka, kāpēc tu šodien šeit skrien? Tāpēc, ka, ja es noskrienu šo maratonu, tad kompānija, kas te ir pāri ielai Printful, uzreiz ziedot LV, dot 5 šī gada kontā pārskait 10 000 eiro. To jau līdz šim izdarījuši divi uzņēmumi – Bonova Latvija un Circle K. Aizvakar notika 3. Skrējiens Liepājā, kuru atbalstīja Izraēlas vēstniecība Latvijā. Jebkurā brīdī, kad mēs runājam par cilvēkiem ar redzes, dzirdes vai kustību traucējumiem, tās ir dārgas lietas. Par vienu manu maratonu var knapi vienu pandus uzbūvēt. Nu, līdz ar to, ja kāds domā, ka hai, rekord, vispārējie savāks naudu, ko tā es? Nu, tā nevar. Nu, nav tā, ka te būs pietiekama kaut kādā brīdī. Bet šodien Cēsīs vismaz 10 000 piekrīt ziedot uzņēmums Printful, 10 000 par DJ skrējienu un vēl 5 eiro par katru kilometru, ko noskrien kāds uzņēmuma darbinieks. Nu, ziemā tas jau ir redzams cilvēkiem, kuriem nav nekādu kustību traucējumu, ir grūti pārvietoties un ir traumas. Un es nevaru iedomāties, kāda ir tā dzīve cilvēkiem, kuriem nav tādas pašas iespējas kā mums. Toms Grēviņš zvanīja. Un viņš piedāvāja, un tā bija, man liekas, 5 sekundžu saruna, jo tas pilnībā sakrīt ar mūsu uzņēmumu vērtībām. Pēdējo 5. maratonu Grēviņš skries ceturtdien, un to atbalsta Rimi Latvija. Pēc divām dienām lielais noslēgums Rīgā skrienam tieši pretī dot 5 lielajam finišam, kas arī Latvijas televīzijā būs skatāms tiešraidē. DJ stāsta, ka līdz šim bija noskrējis vien 2 sacensību maratons. Labdarības skrējienos netiek mēģināts pārspēt rekordus, taču pašlaik vēl pāregri domāt, vai skriešana kļūst par ikgadēju tradīciju kā stīkla studija. Vispirms šogad jāsasniedz finišs. Dāvids Frēdenfelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.